Šodien mēs esam valsts meža dienestā, mēs esam valsts meža dienesta vadītāju. Uzmanību kungu, lai jūs tāpēc viņu viedokli par TLP, jeb Eiropas vienkāršā kurga medībām. Faktiski, ar vispirmo, kas to saistīt. Nu, tad, Jāni, TLP Eiropā. Tas ir saistīts ar dzīvi problēmām,
mācību aizmājā likumdošanai pieteikumu mums vēl krājas kaudīte, un nekas cits neatliks laikam, kā tomēr rīkot medību tiesību visu. Nu, kas būtu tad, kad bērniekiem jāņem vērā, kur viņi var viesties, saņem dokumentus vai bez soņās? Nu, pirmais jau to, ko ļoti daudz jau ir izdarījis, viņi ir uzrakstījuši iespiegumu, atdevuši pašvaldības apmeklētāju pieņemšanas centrā, ja, un tie, kas vēl to nav paspējuši izdarīt, vēl trīs dienu laikā to varēs paspēt izdarīt. Ja. Lūdzu, tāpēc neredzētu nogulēt to pieteikšanās termiņu, lai pēc tam arī nebūtu kaut kāds pretenzijas, ka iespiegums netiek izskatīts vai atlūdz atpakaļ. Nu, tādā veidā. Nākotu sajušas medības tik stingri uzvaldīs no pašvaldības puses, tad